No sirds teikts paldies ar mīlestību rūpēt ziedu sveiciens un vairāki desmiti pateicību un atzinību par Madonas noda labā veiktajiem darbiem. Sasniegumi sportā, paveiktais uzņēmējdarbībā, ieguldītais novada izaugsmē un cilvēkos ir pamanīts un novērtēts. Tostarp projekts Glābējsilīte, caur kuru pateicoties Madonas Baby Box, 7 gadu laikā izglābtas 4 bērniņu dzīvības. Katra pateicība, katra atzinība ir kā nu, nākotnes kaut kāda motivācija jauniem darbiem, jaunām vēlmēm, jaunām iespējām. Madonas pašvaldība īstenībā ir fantastiska ar to, ka viņi ir novērtējuši šo projektu un arī slimnīca ir novērtējusi projektu un novērtējusi mūsu darbu. 10 gadu laikā 8 glābējsilītēs kopumā izglābtas dzīvības 47 bērniem. Projektu uzsākot pirms 10 gadiem, mums nācās saskarties ar dažādiem viedokļiem. Bija gan atbalstoši, gan arī skeptiski un bija viedokļi, kas mudināja mūs nedarīt to, ko mēs darām, un vaicāja par to, kāpēc tad, kas ir mūsu motivācija un tamlīdzīgi. Tad šādas pateicības, viņas ir kā tāds kuģis, kā tāda bāka šajā te pasaulē, kur pasaka, tas, ko jūs esat izdarījuši, tas ir tā vērts, un mēs pārējie to redzam un esam novērtējuši. Ja man uzdod jautājumu daudz vai maz, tad es saku daudz, jo tās ir pilnīgi noteikti divas pilnas klases ar bērniem, un ir pilnīgi skaidrs, ka viņi ir mīlošās ģimenēs, kas viņus audzina un skolo, un viņi nav pamesti, nav miruši un nav neaprūpēti. Būtiski, ka Madonas noda pašvaldības apbalvojumi tiek piešķirti vadoties pēc sabiedrības ieteikuma. Latvijas armijas 100 gadē madonieši novērtējuši virssaržanta Māra Ezeriņa ieguldījumu Latvijas valsts patriotisma stiprināšanā un pilsoniskajā audzināšanā. Gribu pateikt lielu paldies pirmkārt saviem karavīriem, saviem bataļonu karavīriem par atbalstu, visiem zemessargiem, kas arī bez viņiem es nevarētu daudz darbus izdarīt. Tas tāds komandas darbs mums ir, un tas ir tas dzinulis, lai dotos uz priekšu. Man ir aizmugurē cilvēki, kas arī grib šīs labās lietas darīt. Virssaržants Māris labprāt dodas uz skolām, kur uzrunā jauniešus iestāties zemessardzē, pārliecina jauno paaudzi, ka Latviju aizstāvēsim mēs paši. Par neatņemumu ikgadēju tradīciju ir kļuvusi aktīva iesaistīšanās pasākuma organizēšanā Oskara Kalpaka mājās Liepsalas karoga svētkos, kā arī organizējot pirmsskolas sporta dienu Augsim stipri Latvijai. Es redzu nākotni, ka mums būs pēcticība, kas pārņem šīs tradīcijas, un mēs katrs kaut ko ziedojam savā laikā dotajā, un viņi tik papildinās visu šīs labās lietas. Savukārt uzņēmums Baltic Block, kas ir vienīgais Baltijā un otrs lielākais kokskaidu palešu bloku ražotājs Eiropā, pateicoties līdz īpašnieku Edgara Šķēlis un Andra Dombrovska pieredzēja uzņēmēja darbībā, kļuvis par ievērojumu uzņēmumu ne tikai reģiona, bet valsts un pasaules mērogā. Jau šobrīd uzņēmuma attīstībā investēta aptuveni 30 miljonu eiro, nodrošinot nepārtrauktu ražošanas procesu. Ikdienā tiek nodrošinātas ap 100 darba vietas, 90% no saražotās produkcijas tiek eksportēta uz vairāk nekā 20 pasaules valstīm. Madonas pašvaldība ir pamanījusi, kad ir uzņēmēji, kas ir pietiekoši sūri un grūti strādājuši. Un tas, protams, ir patīkami, kad pamana, jo mēs varbūt savos uzņēmumos strādājam vairāk uz iekšu, uz saviem cilvēkiem, kas ir kolektīvā, nevis varbūt plašākai publikai kā novadam, bet caur saviem darbiniekiem. Es domāju, ka mēs dodam iespēju daudzām ģimenēm dzīvot novadā, jauniešiem varbūt palīdzēt arī caur vecākiem neaiziet prom no novada kaut kur uz Rīgu vai vēl tālāk. Un, protams, ka tas ir patīkami, kad Madonas pašvaldība to ir pamanījusi. Cilvēki, kurus mēs apbalvojām šovakar, godam mēs Madonas novada vārdu, mēs esam, es domāju, godam pārstāvām vienu no lielākiem novadiem Latvijā, mēs tā noteikti varam saukties, tie ir mūsu darbi, tie ir mūsu cilvēku darbi, un viņi tiešām paveic lielas lietas. Kopumā tika pasniegti 37 apbalvojumi, 21 pateicības raksts un 16 atzinības, starp tām arī atzinība Pētera Avena labdarības fondam Paaudze, kas Madonas slimnīca attīstībai kopš 2012. Gada regulāri ziedo līdzekļus drošas un mūsdienīgas aparatūras iegādei.